cenšas satikt Elizabeti, lai izrunātos par vakardienu. Santa ierosina Danielam palikt par mīļākajiem, to dzird Ramona. Elizabeti pārsteidz Leona atzīšanās. Viesnīcā ierodas Rita, vēlas atkal strādāt kafejnīcā pie Gunāra. Elizabete sakliedz uz Cēzaru, Signe nolēma pateikt Ramonai, ka ir viņas meita. Gunārs pasaka Ritai, ka viņa darbā nepieņems, jo kafejnīcā jau strādā Signe. Kāpēc man jāvelkas uz šejienu 7:00 no rīta, 6:00 jāceļas? Parasti es kā minimums līdz 10:30 guļu. Tā Felsenbachers gribēja. Felsenbachers, kas viņam miegs nenāk, pa dienas vidu nevar nesaprot šitos cilvēkus. Nu tā jau nemaz nav, man jau var darbs vēlākais 8:00 sāks. Tas ir darbs, es te nāku uz viltus procedūru. Faktiski mana klātbūtne šeit vispār nav nepieciešama. Tu jau to nedari par daudz. Mīļais, nu glābi mani! Kas ir? Es vakar nevarēju noskatīties savu iemīļoto seriālu, un tagad es nezinu, vai Jose Antonio no tām grūcēm nomira vai ne, viņš iepriekšējā sērijā palika guļam asins peļķē. Kā es varu palīdzēt, zem, es tieši to sēriju neredzēju vakar, es nemaz nezinu, kas tas Jose Antonio ir. Nu, bet internetā tā var noskatīties, tu uzliksi man to sēriju. Es uzlikšu, jā. Un ja Ramona Pieters? Nu, esi cilvēks, es strādāt nevarēšu, es nezināšu, ar ko tas viss beidzās. Un es vēl salamāšos ar kādu. Un vakar es visu nakti gulēt nevarēšu, grozījos no vieniem sāniem uz otriem. Es tev uzlikšu, ja tev dar bez skaņas. Nu, protams, ka dar, tur taču titri ir apakšā. Ko tad tu te dari? Milda, aizgāju pie ārsta un es viņai izlīdzu. Un kāpēc man viens nepiezvanīja? Nu, mēs jau vakar ar tevi runājām, ka es labprāt pastrādātu, drusku man tāpat īsti nav ko darīt. Un kā redzi, iemaņas nav zudušas. Kaut kas nav labi, tā kā vajag? Vienkārši, kāpēc vajadzēja visu sarežģīt, varēja no piezvanītas pats būtu atnācis agrāk, vai arī Signe būtu atnākusi. Nu, bet viss taču notiek, par ko tāds satraukums? Kā to seriālu sauc, Zente, te ir daudz? Uz kaislas asmens. Jā? Un kura sērija? 1032. Ir? Nu, ir, kur paliks. Tu varēsi man ielādēt? Tur nekas nav jālādē, tu nospied un sērija pat lādējās. Skatīsies? Skatīšos, protams. Nu, skaties. Re, paskaties, redz, kur ir tā asins pēļķe, pa ko es tev stāstīju. Izskatās, ka tam Jose ir gals pār. Rīdz, varbūt ārsti viņi izglāds. Un, ja kāds nāk, tad tikai nospied šo pogu, ja? Apstājās, nospied un atkal palikt. Šito, jā. Jā, labi, labi. Varēs? Varēs. Halo. Varbūt jums ir nepareiz atslēga? Numuriņš kāds. Labi, es tūlīt aiziešu. Uzgaidiet mazliet. Zente seju, klients nevar atslēgt numuriņu. Ei, tu man vairs neesi vajadzīgs. Ja nu šito es atcerēšos, Zente. Ko es tādu pateicu? Ko? Čau. Čau. Nu, kādu feisu Ramonu rādīja, ka tu pateici, ka es viņas meita? Es viņai vēl nepateicu. Ko nothing? Nebija piemērots mirklis. Skaidrs, atkal nomīzi. Tas nav tik vienkārši. Kas tur ir sarežģīts, godāks nesaprot. Čau, mammu, es esmu tā metenīte, ko tu atstāji slimnīcā. Tadā! Tev tiešām neliekas, ka no šīs sarunas būs daudz kas atkarīgs? Vai tieši tāpēc ir jātiek skaidrībā? Kāpēc tu nevari pieņemt to, ka es negribu sasteigt? Pļāvins, tu nečohnī. Tev pienāks klusi no tā, kas viņai ir pieder. Tad ej un paņem bērnumā, tu biji gatavi izraut matu skatam, kas mēģināja tev paņemt skropstu tu šmūts. Piedod, es tagad nevaru runāt. Man jāiet strādāt. Vēlāk parunās. Ha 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 ha
viņš nepaspēja ne no viena atvadīties. Gde jau? Seriālā Jose Antonio nomira. Zentečka. Ne, nu, reizēm es to Mildes domāšanu nesaprotu. Nu, kas tur ko nesaprast? Nu, droši vien, ka viņa negribēja stāstīt svešai meitenei par savām veselības problēmām. Nu, vieglāk bija palūkt man. Un cik viņa būs atpakaļ? Nu, es sapratu, ka drīz. Nu, tad arī es ar viņu parunāšu. Gunār, es domāju, ka tu būsi priecīgs. Par ko? Nu, par to, ka tev ir cilvēki, kuriem tu var uzticēties un kuri katrā laikā atskries tev palīgā. Ir vienkārši kaut kāda kārtība, kādā šie jautājumi ir jārisina. Labi, es domāju, ka Mildai tā metena īsti nepatīk. Mildai? Viņai neviena nepatīk. Tā nu gan nav. Es viņai patīku. Labrīt. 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 Es kaut ko esmu palaidusi garām, ir pieņemt vēl vienu oficientu uz pārbaudas laiku. Nē, protams, nē. Rita, viņa te kādreiz strādā. Sveiki. Tagad atkal strādās. Nē, protams, ka nē. Nevienkārši Milda aizgāja pie ārsta un palūdza, lai Rita izpalīdz. Tas arī viss. Bet, ja es būtu zinājis, ka ir jāatnāk ātrāk, es atnāku. Kāpēc jāzvan kādam svešam? Es nemaz neesmu tik sveša. Es esmu Gunāra sieva. Mēs sen jau esam šķīrušies. Mēs pēdējā gada laikā pat tikušies neesam. Mums nav nekā kopīga. Mums nav ne bērna, ne kopīgas vans vispār nekā. Mēs tikāmies pirms 4 mēnešiem. Ja? Nu, atvaino kalendārā neatzināju, tas nemaina ātrumu. Un izšķīrāmies mēs tikai formāli. Beigās izrādījās, ka arī neformāli. Ja? Tā ka paldies par palīdzību, bet turpmāk šādos gadījumos es pats ar visu var tikt lieliski galā. Ir tīpaši, ka man ir oficianti. Labi. Tieciet galā vieni paši. Kas tad man? Paldies tev. Es negrasos pieņemt darbā jaunu oficientu. Man ļoti patīk, kā tu strādā. Paldies, man arī tu pateici, kā priekšnieks. Dašiņka, Helena, мне нужно срочно поговорить с тобой. По телефону не могу. Я жду тебя. Я в гостинице Бильярдной. Срочно. Ну ка, mums plāns nostrādāja. Nespīd man tas darbs. Kā Gunāram nepatīk, tu saklē galdu? Ai. Es domāju, ka tas skuķis tur ir pie vainas. Man šķiet, ka viņiem kaut kas ir. Viņi taču ir pa jaunu priekš viņa. Oi, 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 tagad šitāds arī vecāku copē. Es par nespēju, viņš viņas priekšā tā kā tāds zutis tur locījās. Sāk taisnoties. Es esmu šķīries, man nav bērni. Es netiku. Nu, ko? Rite, nu, tad kāpēc viņš viņu neatlaiž un nepieņem mani? Viņa tik ticam pateica, ka ir tava sieva, kas gan izvien noticēja. Nu, domāju, ka es esmu baigais melis, ja? Apmēram. Vai tad es pēc tādu izskatos? Nu, kur viņa dzīvo? Kaut kādā čuhņā, 2 kilometrus no pilsētas. Nu, senčiem viņa ir. Tur pieder milzīga saimniecība, tur cūgas, govis, vistas. Nu, un tad ik pa laikam viņa atbrauc, paciemojās. Pie kā? Nu, ne jau pie mani. Pie mieriņa zemes. Nu, tāreiz šo to mēģinu notirgot. Ar ko viņi tirgojās? Uz kaut ko? Olām tu speķi. Baigi labais speķis, augsts kūpināts. Superīgs. Nu, tad viņi arī pat
Vai kaut ko uzdāvinu katram, nu? Mēs jau zinām, ka viņi tur tā švaki iet, tā pāri jau mēs nopērkam. Nu, tad viņi beigās šis tas sanāk. Jā, un ja tā nav sievas, tev vismaz draudzene ir? Pašlaik nav. Esmu tā kā brīvs. Bet tev jau droši vien tā kā pa vecu. Es nezinu, man patīk pieredzējuši vīrieši. Tā? Jā, vismaz ir par ko parunāt. Nu, tevi runāšana vien interesē, jā? Nē, nu kāpēc? Ne jau tikai runāšana vien. Viss kaut kas cits arī. Tā? Jā. Tad jau es neesmu kļūdījies pieņemot tevi darbā. Man liekas, ka ar to meiteni tur ir kaut kas cits. Nu, kas tad? Gunāram ir viņas žēlo. Nu, kāpēc viņa būtu tik priesmīgi jāžēlo? Tāpēc, ka viņa ir no bērnam. Pirmā dienā, kad viņa te atbrauc, viņa no nēšanas noķība. Viņai naudiņas pietika tikai autobus biļetē, vairāk viņai nekā nav. Nu jā, nu atrast darbu tagad nav viegli. Nu jā, nu jā, un tik jaunai un nepieredzējušai. Labi, labi, nemaz tik nepieredzējusi, viņa man neizskatījās. Gan ar rūdītes un ar raksturiņu, bet labi, nu kāda tam tagad ir nozīme? Nu tas skaidrs, ka viņš man atpakaļ darbā neņems un būs jābrauc atpakaļ pie savām... Paklausies, nu, ja tev tas Gunārs tik ļoti sirsniņā ir iekrits, nu, nevajag padoties tik viegli. Milda, nu, ko tam man darīt? Iet dirnētai kafēnīcā, tā jau es viņam vēl vairāk uzskatīšu uz nerviem. Vajadzētu padomāt, vai nav vēl kāds darbiņš tepat viesnīcā. Un tad tu varētu šatā darīt to Gunārs satikt, saprotu, varbūt viņu prātu iegrozīt. Nu, tu domā, ir kāda brīva vieta? Es domāju, ka tev vajag pie Leona aiziet, aprunāties. Un ja viņš tev atteiks, tad iešu es. Tos papari, mani gribēja satikt? Nē. Tad kāpēc man jāpamēr visu savas darīšanas jābrās pie tevis, ko? Nu kā, nu tāpēc, ka pāba zvana no pašā rīta, ja viņš pat telefonu neko man nesaka, zašķiet noticis kaut ko ļoti slikts. Kas notika? Nu, nezināju. Nu, varbūt ar biznesu kaut ko, varbūt ar brālīšiem. Kas ir ar brālīšiem? Nu, nezināju. Tad noskaidro no sakam tā! Es dzirdēju, ka ir noticis kaut ko ļoti slikts. Kas slikts? Nu, tu gan tu nedzirdē. Tu šodien nedomā celties? Tu taču zini, cikos es parasti ceļos. Nebūtu laiks mainīt ieradumus. Citas sievas jau sen ir augšā, kamēr vīri vēl guļ, un pienes viņam gultā kafiju. Bet kafiju tu man uztaisīsi, vai ne? O, tu mani sakārdināji. Nebūs nekādas kafijas, kamēr tu nebūs piecēlusies. Un izbeigsi vienreiz to vārtīšanos, ko var paspēt izdarīt, ja pusa dienas noguļ. Kas tev ir? Ar kreiso kāju no gultas izkāpi. Ну, что случилось? Очень-то прости. Прости. Так, Елена. Прости. Es nekliedzu. Es gribu ar tevi kopā vienreiz aiziet brokastīs. Kaut ko kopā padarīt. Tas par daudz prasīts. Kad es piecelšos, tad arī jāiziesim. Tev būs otrās brokastis, man pirmās. Un tā katru dienu? Man te stundām jāstaiga apkārt uz pirksgaliem, lai es tikai tevi nepamodinātu. Bet kāpēc man būtu tik agri jāceļas? Tu jau 8:00 strādā, veikali vairs vaļā tikai 10:00. Tev bez veikaliem nekad cits neinteresē. Agrāk tev tas likās sievišķīgi un mīļi, kāpēc tu man tagad to pārmet? Labi, iespējams tev ir taisnība. Piedod, pačuči, jā, ja gribi pačuči. Es vienkārši pagājuši nakti slikti gulēju. Pamodos, nevarēju aizmigt, tāpēc es esmu tāds nervos. Es iedzeršu otru kafiju. Es varu tūlīt pacelties. Nevajag, guli. Man bija daudz darba, tāpēc man nervi tādi. Piedotu, ja es zinātu par ko. Vadim, nu, jūs gribējāt mūs satikt, Riku Helēnu, es arī atbraucu. Да надо. Мне перед тобой тоже надо извиниться. Ты помнишь, лет 6 тому назад, вот эти светлые брюки... З
zināju, ka tu te būsi. Tu esi iepazinis visus manus paradumus. Nu, ja ne visus, tad lielāko daļu. Tu atceries, kā mēs Francijā izbaudījām skaistos agros rītus ar kūpošu kafiju un krocāniem? Tas bija brīnišķīgi. Varbūt tu paņems kafiju un pievienosies? Kā būtu, ja mēs realizētu to ideju, ko mēs tā puspajokam apspriedam Parīzē? Kādu ideju tu man atgādnies? Kaut kā neatceros. Nu, mēs ar tevi ceļamies agri. Tepat blakus ir jūra, te daudz nodarbojas ar nojošanu. Kāpēc mēs nevajag pamēģināt? Bet vai brīnišķīga ideja? Tikai vajag nojas, vajag piemērot apģērbu, vajag apavus. Mēs to visu dabūsim. Un Santa neiebildīs? Santa? Pat ja viņi gribētu, viņi neko nevarētu iebilst. Viņi taču guļ līdz pusdienas laika. Jā, jā. Labdien. Dien, labdien. Na, čau. Man jāteica, ka tu vakar esi ieradusies. Jā. Kāpēc tu neienāc? Tāpēc, ka nosēdējām ar tavu krustmāmiņu līdz vēlēj naktī. Kur kukulis? Ui, aizmirsu. Viss ir izdalīts. Paga, viss, nākamreiz tev atvedīšu divus. Ko tu gribi? Gaļu, krējumu, medu, pašceptu maizīti? To es te pat mēģināt varu nopirkt, no? Nē, tādu kā ir man nevar gan. Nu, labi. Sēdi. Stāsti, kā dzīve? Tu zini, vispār jau diezgan labi. Ja tikai nebūtu apnicis ar tiem gumijas zābakiem pa mēsliem brist. Nolēm kaut ko formainīt, jā. Nolēm jau sen, bet tā pārcelšanās no laukiem uz Rīgu ir saistīta, nu, ar diezgan daudziem, dažādiem sadzīviskiem risinājumiem. Jā, tur, kur dzīvot. Kur dzīvot un kur strādāt. A, tev ir kādi varianti? Nu, es tā kā taisni gribēju jautāt par viesnīcu, vai gadījumā nevarētu būt kādas iespējas. Es tiešām esmu ar mieru uz jebko, par administrātoru, varbūt par istabeni, ja nekā cita nav. Šobrīd par administrātoru mums ir trīs. Vēl varbūt spā centrā, bet jau tā kvalifikācija uz masāžām ar tev neprāts nesās, vai ne? Nu, jāpadomā. Pagaid, nu, bet varbūt, ka ir kaut kāda vieta, kas man tagad prātā nenāk. Es nezinu, dārznieks, sētnieks. Es, īstenībā es tiešām esmu gatava šobrīd darīt laikam gandrīz jebko. Jā, labi, parunāšu Ramontu. Varbūt viņai kaut kas ienāks prātā. Nu, nē, nu tad labāk saki uzreiz. Nē, ja nav, tad nav. Es tiešām, es tad zināšu, kā rīkoties, un tad es... Rita, es šodienas laikā tev atzvanīšu visu. Tā nebūs nekādas zvanīšanas. Tev, sēdi, tev tagad ir jāizlēm tepat uz vietas. Šajā ritiņā ir ļoti vajadzīgs darbs. Un ja tu viņai neko neatradīsi, tev būs darīšana ar mani. Un nemaz nesmaidi. Citādi aizmirst pa pankūkām, pa ēdienu, pa visu. Un tās tavas spiedienas zāles es arī nedzinu. Jā. Ja tu man astās bez pankūkām. Zini ko, Rita, tu esi pieņem darbā ar šodien. Nu, tad izdomā, par ko. Krust māmiņu. Nu, beidziet, nu. Nebūs. Nu, pateic, ka tev būs bērns. Bērns it kā būs. Kas it kā? Klausies, Ramon, to ir čakrējis smadzenes Leonam un...